Vai kas tāds, kas tev varētu uzlabot šodien? Viņi vienmēr jūt, kad esmu nomāds. Man nav ko atbildēt, bet tas nekas visi pietiek vienkārši pajautāt. Neuztraucīt. Ieslēdz divas vīrs un viss neuztraucies manas sirds beigas vēl ir tālu neuztraucies ieslēdz divas vīrs un viss neuztraucies manas sirds beigas vēl ir tālu Kāpēc tiešām nav vienalga man? Zin, kāds ir. Tāpēc vakariņas šoreiz attaisīšot vien. Neuztraucies. Ieslēdz divarpus vīrs un līs. Neuztraucies manas sirds. Beigas vēl ir tā. Ieslēdz divarpus vīrs un viss neuztraucies manas sirds beigas vēl ir tā. Man sirds.